viens no mūsu varoņiem. Vīrs, kuram jāsaka paldies par varonīgiem veikumiem todien, kuri ļauj mums dzīvot brīvā Latvijā. Šodien pulkvedis, pirmā Latvijas karaspēka vienības komandieris Oskars Kalpaks. Latviešu tautas gara un brīvības simbols, kas turpina dzīvot cauri laikiem. Es domāju, ka katrai tautai ir vajadzīgi savi varoņi. Un patiesībā Kalpaks kā simbols tam, ka cilvēks būdams īstajā vietā, īstajā laikā un pieņemdams pareizos lēmumus, patiesībā var mainīt veselas tautas un valsts likteni. Latviešu mitoloģijā ķēves dēls Kurbats jau pirms lāčplēša cīnījās pret mošķiem un raganām. Leģendārā spēka vīru tēlu tagad pārstāv kompānija Kurbats. Cieņā tur tradīcijas, un šeit nekas nemainās. Tāpat kā toreiz, tā arī tagad. Godam padarīts darbs vienmēr tiek pamanīts. Mums uzņēmumā ir tāda tradīcija, kad autovadītāji, kas ir nobraukuši miljonus kilometri, viņi tiek ieskaitīti tādā kā miljonāra klubiņā. Tiek izteikta atzinība, tu tiec pie šāda augstākās raudzes autovedēji. Labākā, kas ir pašlaik. Tādā veidā mēs parādām šim autovedēju šoferim, ka mēs novērtējam viņa darbu uzņēmumā, novērtējam šo ilgspējīgo saiti starp autovadītāju un uzņēmumu. Tā kā kolēģiem jau pa miljoniem uzgriezās, es saku, skatīties, ka man jau drīz būs. Tā kā azarts radās, arī aizbraukīs tam miljonam. Saņemot šito mašīnu, tāds tā kā prieks, gandarījums ir, ka iepriekšējai nobrauks jau ir vairāki gadi un tie miljonus kilometri, tagad ir lielāka mašīna. Mašīna jau tāda pat vienkārši kabīna ir lielāka ērtāka. Ir kaut kāds tā kā pagodinājums izteikts ar šito uzlīmi, to Oskaru Kalpu, ka šāds kārtīgs latviešu vīrs ir bijis savā laikā. Šis ir kārtīgs latviets. Pēc uzņēmuma Kurbats tradīcijas jaunā mašīna tiek aplaistīta ar šampanieti, un pārējie mājās palikušie kolēģi to pavada pirmajā reisā. Pirmais reiss ir līdz Ventspilī, pēc tam tas tā kā izmēģinājums. Pēc tam nogris servisa centra Andrim Dambim mašīnas uz lidostu uz Vāciju. Un tas būs tās pirmais nopietnēs reiss ar šo mašīnu. Faktiski mēs jau šobrīd runājam nevis par Kalpaku kā par cilvēku, bet par Kalpaku kā par simbolu un simbolu ticībai saviem spēkiem, saviem ideāliem un pārliecībai par savu valsti un patriotismu. Tad, ja tauta cieni savus varoņus, mēs arī varam būt un cienīt paši sevi. Šis te lepnums par saviem varoņiem, ko jūs uzņēmums nes Eiropā, es domāju, ka tas vēl vairāk parādīs arī Eiropai, cik mēs esam lepna un varoša tauta.